Vēl tikai nedaudz vairāk kā mēnesis, un Latvija pieskandinās un pielībinās tūkstošiem balsu un deju soļu. No svētdienas līdz svētdienai Latvijas iedzīvotāji un mūsu viesi varēs būt daļa no 62 dziesmu un deju svētku sarīkojumiem. Svētku centrā būs pūtēju orķestru diškoncerts, vokāla simfoniskās un tautas mūzikas koncerti, deju lielas vedums tēvu laipas un, protams, noslēguma koncerts Līgo meža parkā. Kas gaidām svētku lielākajos pasākumos stāsta Līva Rauhvargere. Dziesmu un deju svētki no 30. Jūnija līdz 7. Jūlijam dzīvos ierastās un neierastās vietās. Arēnā Rīga vokāli simfoniskās mūzikas koncertā vienu vietu būs visi Latvijas simfoniskie orķestri, gandrīz visi profesionālie kori un daudz amatieru kolektīvu. Viņi pārsvarā izpildīs latviešu autoru pērles. Pūtēju orķestru mīļotājus gaida diškoncerts Doma laukumā, kurā šoreiz skanēs tikai latviešu mūzika. Tautas mūzikas cienītājiem liels notikums būs komponista Raimonda Tigula vadībā radītais koncerts Raksti Ķīpsalas koncertzālē. Raksti atspoguļos dzīves ritmu – rīta, dienas un vakara dziesmas. Katrai koncerta daļai būs sava vadītāja. Trešajā daļā būs Ilga Reizniece, kur arī vakar noslēgumā tātad vadīs arī dančus, kad varēs visi mūziķi apvienoties vienā orķestrī un klausītāji varēs dejot. Tad būtībā kopā sanākšana būs nevis skatītāji un izpildītāji, bet visi būs savā veidā tajos rakstos iekšā. Protams, tas tur jau tā ideja, jā, ka tā būs tāda liela kopā būšana. Ar dejas rakstiem priecēs lielu uzvedumu tēvu laipas. Tās simbolizē mantojumu, kas mūs saista ar pagātni, tāpēc uzvedumā būs dejas amplitūdā no 16. Gadsimta līdz mūsdienām. Šoreiz šis deju sakopojums ir ārkārtīgi interesants un bez šaubām diezgan grūti ir viņas šīs dažādās stilistikas savienot kopā. Tas arī ir viens no galvenajiem, teiksim, tādiem mākslinieciskajiem uzdevumiem, lai šīs tēvu laipas varētu mest no pagātnes uz tagadni un lai neiznāktu kaut kāds raibs kokteils. Pagājušajā nedēļā noslēgušās koru skates un virsdiriģents Ivars Cinkus no tām atgriezies ar pārliecību, ka svētku noslēguma koncerts Līgo meža parkā būs liels baudījums. Virsdiriģents ar nepacietību gaida Uģa Prauliņa īpaši svētkiem komponēto Līgo Jāņu nakts mistēriju. Kas būs tāda, teiksim tā, svētku iztrakošanās, svētku eksplozija, kad mēs atraisam bizes, Un labā nozīmē uzspridzinām emocionāli visu mūsu telpu. Tas apvieno žanris gan latviju liriku, gan kārtīgu etnoroku, jebkurā gadījumā, kā es jau minēju, tā ir tā labdabīga iztrakošanās mūzikas laukā. Esot atrasts balanss starp tautas iemīļotām melodijām un nopietnu mūziku, vairākās Latvijas pilsētās ielās izliks lielus ekrānus, kuros noslēgumu koncertu rādīs tiešraidē. Atgādināšu, ka vairāk nekā pusi svētku pasākumu būs bez maksas. Tai skaitā tautas sadziedāšanās pēc noslēgumu koncerta meža parkā, kas no pulksteni 23. Būs atvērts pilnīgi visiem dziedāt un līksmot gribētājiem. Dziesmu un deju svētku programmu var atrast internetā www.dziesmusvētki.tv. Līva Rauhvargere, Aigars Koļevskis, Latvijas televīzija.